Radio SVH rīta šovs tik, ka pilnīgi prieks. Darbdienās no 7 līdz 11. Tā, rīta šovs turpinās. Jā, rīts mums ir agrs, bet tik un tā šajā arī agrajā rīta stundā būs tādi mazi solstariņi, solzaķiši ir atnākuši iepriecināt. Grupa Sadanlaits, labrīt! Nu kāds tad ir jūsu vasaras tas darba cēliens? Mēs jau tikāmies, man liekas, tas vēl sanāca pavasaris. Maijā pēdējā mums tikšanās te bija, vai ne? Jā, man arī tā šķiet. Maija beigās tā varētu būt. Jo tagad jau tās dienas ir tādas agrāk tā saule. Lītelets. Nu kā tad jums ir, vai jūs arī ar cīruļiem ceļaties, vingrojat, ciedat valstiņas, iesildat un tad ap vakaru jau tur pakaut? Dažreiz arī sanāk tā. Nu vakar dažreiz. Un šodien jā, mēs ceļamies ļoti agri, dodamies 9, visādās gaitās un nebez iemesla, jo mums ir jauna dziesma. Un tas ir tas iemesls, kas jūs var pamodināt. Jā, un mums ir jāiet šo dziesmu nest pasaulē, un tāpēc arī šodien šeit pie jums. Vai cik skaisti, tieši saulgriežu laikā jūs esat radījuši kompozīciju, jūs zinat, ka šis ir tāds maģisks laiks. Jā, mēs zinām, nu tas pirms svētka tāds satraukums jau virmo gaisā, un mēs vēl paspējām šajā vilcienā ielikt, man tā šķiet. Un jā, un jaunā dziesma ar nosaukumu Mēs turpināmies. Arī tāda, kaut kādā ziņā, simbolisks skaņdarbs gan šim laikam, gan mums pašiem, jo par spīti tam visam, kas noticis un kas aizvadīts, nekas jau nebeidzis, un mēs dodamies tālāk, un kaut kādā ziņā par to arī šī dziesma. Par spīti tam, nevis pateicoties tam vai pakāpjoties uz protams, ka arī pateicoties un pakāpjoties. Kaut kas slikts tā, tad tomēr ir bijis. Kaut kāds jūtu kaut kādu pelovas kaut kādas tajā. Tu gribi kaut kādu sensāciju tagad no mums izvēl. Es gribu zināt, kas ir tā darva skarote, par kurai par spīti tomēr jūs turpināties. Nē, nu par spīti tādā ziņā, ka... Par spīti tam, ka netikām finālā, viss bija slikti, bet nē, nu par spīti tam, ka parasti jau pēc tādiem lieliem viļņiem nāk tāds, iekritiens, pagrimums, un mēs gribējām to pavērst kaut kādā citā, uzņemt no tā kalniņa tādu inerci. Kinētisko enerģiju. Iedomājieties, ka jūs ar skrituļdēli braucat no kalna, jā, un pretī ir vēl viens kalns, un mēs cenšamies kārtīgi atspērties tur lejā. Tur Grantene ritīgi visu drebinu, tu nesies ar jā, to. Jā, tieši tā, un tāpēc arī šī jaunā dziesma, jo, kā jau es teicu, nekas nebeidzis. Bet tad doma, ka varētu viņi pie ugunskuriem skanēt jau šajos jāņos kaut kur, jā? Bet protams. Vai, tas būtu aizkustinoši, protams. Parasti jau tādas pārbaudītās vērtības skan pie ugunskuriem, bet mēs būtu ļoti pagodināti. Un jā, es domāju, ka kāpēc ne? Pēc tā īstenībā var novērt, ka tā dziesma ir laba. Ja viņi skan labi pie ugunskura, tad viņi skan labi jebkur citur. Protams, un tas, ka mēs turpināmies, tu zini, man tas tādu otro rītu gan atsauc atmiņā pēc emocionālā tādās. Tu zini, tas tev it kā atnāk māte, saka, jūs vispār gulēt negājāt. Nē, mēs turpināmies, arī var saulgriežu sakarā arī pavērst šo dziesmu pavisam noteikti, jo nu, mēs jau esam... Kā teikt Ziedonis, jā, mēs esam mūžīgā ceļā un šis ceļš turpinās. Vai cik skaisti. Zinu, kas meitenēm patīk arī Ziedoni pieminēja. Edži, tev bija sagatavots jautājums. Tu teici, vai Sadanlaits būs, es tieši gribēju viņiem pajautāt. Jā, tieši par tādu roķīgāk tātad šī te dziesma. Tas arī secinājums no tā, ka varbūt šūpuļdziesmas mums īsti nesaprot pasaules šūpuļdziesmas. Nē, nu zini, man jau šķiet, ka tai šūpuļdziesmai arī bija savs čīpsniņa rokmūzikas, bet es domāju, ka mēs... Bet bērni negāja gulēt. jā, mēs kaut kādā ziņā paši nākam no rokmūzikas, un tas ir mūsu pamats un saknes, un tāpēc ir... Vienmēr forši pie kaut kā atgriezties, un arī šis skaņdarbs ir atgriešanās, bet tajā pašā laikā ceļš uz priekšu. Un, jā, kā jau arī daudz ir pamanījuši, šeit ir mazā šķipsniņa hip-hopa ietekmes jūtama, un tas arī mums ir tāds mazliet neizzināta teritorija. Un, jā, kaut kādā ziņā eksperiments. Nu, un simbolisms tur arī klipā, es saprotu, ir jāmeklē.
Jā, protams, kur nu bez tā, kur bez videoklipa, un mums jāsaka paldies mūsu klipa režisorei Tīnai Zariņai, kas pazīstam filmu industrijā kā Tīna Pankūka, tas viņas pseidonīms, un jā, viņa nāca klajā noklausoties mūsu dziesmu ar tādu, manuprāt, ļoti vienkārši, bet ģeniāli ideju, un jā, tā kā šī dziesma ir tāda savu veidu atskatīšanās uz to, kas padarīts. Šajā videoklipā mēs lielu daļu no šīs dziesmas spēlējam atpakaļ gaitā, un tas rada to dīvaino nesaprotamo efektu, tāpēc iesaku visiem doties uz YouTube un noskatīties šo video. Kas saka, jūs atskatāties nevis no sākuma, bet no beigām. Tieši tā, un Andrejs pat iemācījās piedziedāt, nodziedāt atpakaļ gaitā, un tas izklausās diezgan episki. Nu, varbūt tu novari nodemonstrēt. Jā, tas, ko es tagad dziedāšu, tas nav Siguru Ros jaunākais skandars, tā ir mūsu dziesma otrādāk. Sei so trakta en sriav, si dirps išsis lab savas, tlēts apskjāl. Wow! Arī melodija paldies. Ir otrādāk. Jā, viss ir otrādāk. Jā. Jā. Kāpēc šitā niša vēl nav aizsist? Nu, nevis Siguri jau aizsist. Nu, jā, viņi pasaules tirgu un mēs vietējā. Nopiet, Siguri Rozi dzied atpakaļ? Nē. Tas ir joks, nē. Viņi dzied tādā miksa valodā. Bet islandiešu valoda ir norvēģiski atpakaļ gaitā. To es zināju, jā. To es atkal zināju. Patiesība vai meli? Bet šis ir ļoti forši izdomāts. Jā, Gunda, kad es Kudriņā ietā prasmu, viņu māk runāt atpakaļ gaitā. Tā, viņš šādos klipos varētu visu ko pie bekvokālā piedalīties un darīt. Tas ir īstenībā, tā ir maz novērtēta spēja, tas ir tiešām grūti. Man bija ļoti, ļoti ilgi jāmaļ uz riņķi šitais, līdz man viņš palika galvā. Un tad jau uz mūžu. Bet zin, tava dziesma jau droši vien uzticīgākie, uzticamākie fani arī mās uz riņķi, un jau 16. septembrī, kad jums būs lielais koncerts Meža parka zaļajā teātrī, tad jau dziedās droši vien līdzi, gan tur, gan atpakaļ. Tā, tas dos virsu, jā. Tas ir gaidītākais moments visā vasaras. Visā gada garumā. Jā, teiksim, gada garumā, ne tikai vasaras. Jums tie plāni tagad ir ar tādu konkrētu mērķi, kas tā zaļi izgaismojies ir septembrī, un tad uz to visu tādi jūs tā lēnām virsu. Jā, ļoti lēnām, ka tieši zaļi, jā. Jo nu Meža parks ir tāda svētvieta latviešiem, un Meža parka zaļais teātris, turpat netālu, var teikt tā, ka no dziesmas svētkiem, kad ies, tad pa ceļam var pie mums palikt. Ieskrīt, jā. Jau nolikt mantas. Nu, atstāt kaut kādu, jā, ieņemt vietu. Efekts, sākam dziesmas svētkus un tieši turpinājamies pie mums. Ieskandināšanas pasākums. Jā, jūs varētu būt tā kā varētu tikt dziesmas svētku headlinerī, ja tā pieņemt. Nu, tāds afterīts. Jā. Afterīts headlineri. Jā, nu rītīgi forši tas izklausās. Labi, kungi, teiksim tā, tagad noklausīsimies, mēs turpinājamies kompozīciju. Varbūt jums ir kāda ceļavārda šai dziesmai, un varbūt pie viena arī novēlējums mūsu klausītājiem gaidot šo te maģisko līgo svētku nakti rītu. Šodien garākā diena šajā gadā, galu galā un īsākā nakts. Jā, tiešām, šodien salgrieži. Mm-hmm. Nu, tas ir tāds maģisks laiks, brīnumainas lietas notiek. To arī novēlam visiem un novēlam kārtīgi, bet atbildīgi nosvinēt. Un, lai skan, mēs turpināmies, jo mēs turpināmies. Paldies, grupas Adelaides. Balējās ļaudis un dzēra vīnu, garām pabrauca pāris garu limušīnu. Es tikmēr filmu atpakaļ tinu. Varēju par advokātu mācīties, bet man teica Dievs, lai es rakstu dziesmas. Varbūt spēšu ar tām aizstāvēties. Un tikmēr pār jumtiem Riet saule, mēs turpinām iet. Laiks pacelt savas balsis, šis brīdis vairs neatkārtosies.
Vai tas, ko šeit darām, ir īsts vai fejks? Vai esam mēs ubagi vai arābu šeiki? Vai tad nav vienalga, ko kāds par mums teiks? Jo arī šovakar pār jumtiem riet saulē. Mēs turpinām iet. Ka patiesība nenomirs, bet sajūtas nevienmēr nepievin. Vai kāds vēl šeit klausās, vai kāds mums vēl cīr? Aiz loga tik mēr, pār jumtiem, liet saulē. Mēs turpinām varētu tā droši uz priekšu.